Ir vasara. Kāda vēlme pēc tam skaties sižetu par video spēlēm? Izeja pastaigā. Lai nu kā, gadījumā, ja es lauzu Skype arī jau 18. gadu pret pašu gribu tiec turēt savu kaimiņu pagrabā. 3. jūlijā Funcom un EA piedāvās šā gada jaunāko MMORPG – The Secret World. Spēles darbība risināsies mūsdienās, taču tās pasaules sastāvēs arī no mitoloģiskiem elementiem, tādējādi starp Londonu un New York atradīsies arī tādas lokācijas kā leģendārā pazemes pilsēta Agrat. Lai arī parasti MMO raksturīgi elementi kā frakcijas, misijas, plaša spēles vidi un, protams, daudz jo daudz monstru arī tenējas paliks The Secret World līmeņus un klases met ārā pa logu. Tos aizstājot ar prasmi pilnveidošanas sistēmu, kas padarīs spēlētē vadītos tēls daudzveidīgāks. Pēc izteikti neveiksmīgā Test Drive Unlimited 2 Atari ir nolemuši seriāli grožus nodot Slightly Mad Studios rokās. Tie paši, kuri centās izveidot pseidosimulātoru Shift un Shift 2. Šoreiz uz viņu darba galdiem nonākuši veseli 52 leģendārākie Ferrari modeļi no pagājušā un šī gadsimta, kas tiks apvienot pussimulātoru sacensībās zīmolu paniem un auto entuziastiem. Karjeras režīmā varēsiet izbaudīt slavenākos spēkratus, sākot ar salonu mašinām un beidzot ar F1 modeļiem chronoloģiski pēc to izdošanas gadu, kā arī atrādīt savas braukšanas prasmes 8 dalībnieku daudzspēlta režīmā. Spilgt sarkanās automašīnas varēs izvizināt pa mūsdienu un klasiskajām trasēm jau 6. jūlijā uz konsolēm un pāris nedēļas vēlāk uz PC. Turpretī mēneša vidū 13. jūlijā veikala plauktos sākas gozēties gravitāciju piesmījošā trešās personas shooter Inversion kopijas. Mūsu dargai planētai jau kuro reizi uzbruk visnotaļ dusmīgi ārpus zemes čaļi, taču vienlaikas spēles galvenā varoņa meitā ir dzimšanas diena un tā tālāk un joprojām. Vēlns, cik tur stundu garā Inversion kampaņa pārsvarā sastāv no slēpšanās aiz aizsega, šaušanas, objektu pārvietošanas, tiem levitējot un apšaudēm bezsvaru stāvoklī. Protams, ir arī domājams nepārspējams daudzspēlētāju un kooperatīvais režīms. Vēl svarīgi ir pieminēt, ka spēle Ziemeļamerikā ir pieejama jau mēnesi, un prestiģi otrā pusē to raksturo kā draņķi. Jūlī plašo interaktīvo izklēšu klāstu vislabāk raksturos mūsu mēneša spēle, kas, protams, ir 18. jūlijā iznākošais Tony Hawk's Pro Skater HD. Nopietni, tehniski sērijas pirmo divu daļu remakes spēle iekļaus labākās to kartas, skaters un skaņdarbs, kā arī dažas jaunas sportists un dziesmas. Arī pats spēles process centīsies maksimāli pieturēties pie oriģinālās spēles un tās turpinājuma tehniskā izpildījuma. Tātad salīdzinoši vienkārši, bet mūžam jautrs ar noslēptiem burtiem un diskiem piepildīts pasākums. Respektīvi, tie ir pirmie divi Tony tikai ar mūsdienīgu grafiku un viegli pieslīpētu spēles procesu. 25. datumā Xbox Live Arcade ierodas Wrecketeer, kas iekļauj milzu katapultu, dažādas lietas, ko likt katapultā, kaudzes celtnes, kuras sagraut, lietas, ko vākt lidojuma laikā un Kinect vadību. Un tas lielākoties arī viss. Vēl personāla datora lietotāji 27. jūlijā saņems Prototype 2 port, kā arī Xbox 360 un PlayStation 3 īpašnieki 11. datumā varēs iegādāties jau kopš Ligos PC piemo Quantum Conundrum. Tomēr es būšu ļoti vīlēs, ja šomēr nestupē kāds no šīm spēlēm būs pieslēdzies ilgākās stundas divas. Pat redakcijas biedrs Matīs ir devies barot insekts un baidīt ļaudis pludmalē.